Laika vērotājs Vilis Bukšs no Viļakas laikazīmes sācis vērot jau bērnībā. Savus vērojumus viņš ilgus gadus atzīmē gan pierakstu kladēs, bet tagad arī savā dienas grāmatā internetā. Vilis atzīst, laika vērošana ir grūts un atbildīgs darbs. Tāda aktīva var būt vērotāju tādi, kuri seko līdzi pierakstu, un to, protams, ir mazāk, jo tas prasa tomēr tādu ikdienu arī uzprišķēt ausis un acis un vērīgāk izslaucīt, kas paskatīties. Pēc Senteu tradīcijām ir 99 dienas, kurās ir jāvēro dabas apstākļi. Vēja virziens, laika apstākļi. Viena no tām ir Jāzepa diena, 19. marts. Tajās nozīmīgās dienās tad ir tīpaši izpaužās. Nepar velti mūsu senči ir nodzīvojušie, mūs ir atnesušie, caur senčiem mūsu asenis ir atpulsējušas līdz šai dienai, tā kā mūsu uzdevums ir nosargāt tās vērtības ir, un tās visas zīmes tikai to apstiprina. Šodien tā Jāzepa diena, tagad nākošais bindus tuvākais, pirmā pavasara diena, 21. marts, ja, un līdz ar to arī jāskatās vēju, kādi virzieni būs. Ja vēji pūtīs, tad atkal no dienvidiem, tad arī viņi nosaka tos turpmākos pavasara mēnešus, atkal ziemeļvēji, atkal augstāks būs. Vilis Bukšs sola, ka pēc viņa prognozēm jau aprīļa sākumā iestāsies siltāks un saulēnāks laiks. Pavasaris nāks pakāpeniski un lēni, un arī ticējums par to, kā tie Gertrūde vēl braucoties ar slēpēm, slēpot par laukiem un apskatoties zem eglēm, redzēja, ka tās skujas vēl birst, un ir īpaši jaunā mēnesī, tas nozīmē to, ka nākošā jaunā mēnesī, tas ir aprīļā pirmajā pusē, iespējams, ka arī būs plūdi. Laika prognozētājs stāsta, ka šī vasara nebūs tik karsta kā aizvadītā, un vissiltākais no vasaras mēnešiem būs augusts. Un šeit Latgalē tīpaši varbūt, ka tā Jāzepa diena ir ļoti nozīmīga diena. Ir, nu, pirmkārt jau ticējums arī vēsta to, ja saulainā un skaista Jāzepa diena, tad būs labs siena laiks. Nu, rīta pusē Viļakā bija gan saulīte, gan zilā debes un tāds patīkams gaiss pavasarīgs. Tātad nozīmē, ka vismaz siena laikā pirmā puse būs labā un tā kā sienu varētu sagatavot. Jūlijā klasiskais tradicionālais siena laiks varētu būt arī, nu vismaz savās 5-7 dienas, kad to sieniņa arī ar tradicionālām Senteu metodēm, tas ir ar izskapi un izžāvēt saulītē un savāk, tā kā tas arī būs ļauts. Laika vērošana prasa īpašu rūpību. Iedzināšanos senču tradīcijas un to apguvi, tad arī laika pareģojumi ir precīzāki.